That's a pleasant question. Валера, вы сегодня радуете. Валера, да? Тур, он типа весь лайк, типа, весь лайк стоп. Педалс. Jā, tipa apstājies. Pievelc apstājies. Moskūzā vienreiz, bet nu, tipa visu laiku tipa ar skolu principā. Es tā saprotu, ka viņš ir kaut kāds, nu, tās zivis ir lēnas, tipa viņš ir kaut kāds, tipa nervi kaut ko laikam. Viņš baigi ir, tipa... Jā, es pats.